Re, viss ēters ir te! Kurzemē pabeigti vērienīgie Papes kanāla atjaunošanas darbi, kas mazinās īpaši aizsargājumā Papes ezera aizaugšanu un apkārtējo pļauju pārpurošanos. Un šis ir viens no projektiem Kurzemes reģionā, kurā īsā laika periodā paveikti specifiski būvniecības darbi. To izpildu sākotnēji apdraudēja netipiskie laika apstākļi un tematam turpin sekot aizputs televīzija. Iebraucot Papei, skatām paveras neierasta aina. Vēl nesen aizaugušais nedaudz vairāk par kilometru garais Papes kanāls, kas savieno ezeru ar jūru, kļuvis par plašu ūdens tilpi. Krasti atbrīvoti no krūmiem veikt arī padziļināšana. Savukārt pie paša ezera iespaidīgi akmeņu krāvumi. Tā ir jaunbūvētā pārgāzne, kas turpmāk regulēs ūdens līmeni ezerā. Uzbēra no tās pašas izraktās vietējās grunts, tā ir kā dāmi ķermeni, tad iestrādāja iedzina iekšā rievsienu. 8 metru dziļumā un pēc projekta 72 metru garumā ir. Un tad to augšā uzbetonēja tādu saistošu, viņi saucās uzkalu. Un tad atkal aprāva to visu ar akmeņiem. Papes kanāla atjaunošana ir unikāls objekts, atzīst speciālisti. Pirmkārt, kā jau īpaši aizsargājumā dabas teritorijā, nācies rēķināties ar noteiktajiem termiņu ierobežojumiem, lai netiktu iznīcināti zivju resursi. Bez tām bažas radījusi netipiski slapjā zieme, kas sākotnēji apgrūtinājusi laukakmeņu piegādu objektam. Tie ir aptuveni 4000 kubikmetru, kas izmantoti gan 130 metru garā māla atjaunošanai un tā stiprināšanai, gan pārgāznes, kā arī zivju ceļa izbūvēja. Tas praktiski viens no retiem objektiem, kur zivju ceļš ir izbūvēts, jā. Un reāli viņš arī strādāja. Atēņa krāvuma, tas ir speciāli domājis, lai dzēs straumas ātrumu, jā. Un zivjiem redzēt, viņi tā pakāpenis paliek aizvien dziļāk un dziļāk, lai nebūtu uzreiz kritums tā kā vēns rumbā. Reizē arī tas zivs ceļš kalpot kā tāda sanitārā caurtec tam ezeram. Tad notiek pie šāda minimāla līmeņa šobrīd, kas ir ūdens plūsma. Ja celsies līmenis, arī varēsim regulēt ar šiem aizvadu dēlišiem. Sakārtotā hidrosistēma nodrošinās pastāvīgu Papes ezera līmeni, ūdens apmaiņu un zivju migrāciju. Savukārt atjaunotais mols aizsargās no smilšu sanesumiem. Kā dzīst Rucavas novada pašvaldības vadītājs, tad šī vieta ļaus attīstīt piekrastes zvejniecību, izbūvējot laivu piestātnes. Lolots sapnis jau pār pa 20 un cik gadi jau. Būvētājs ir izpildījis visus noteikumus un to rezultātu mēs redzēsim varbūt pēc gada. Papes kanāla atjaunošanas darbi paveikti par nepilniem 400 tūkstošiem eiro, kas bijis Eiropas Savienības fondu finansējums. Lejas Kurzemē apjomīgi meliorācijas darbi, lai mazinātu plūdu riskus, turpinās Bārtas un Tosales upēs. Selga Dreimane, Edvins Svēls, aizputes televīzijam.